mans darbs tapis iespaidojoties no sabiedrisko telpu estētikas. Es taisu sēriju, kuras novēroju ikdienu, ikdienas parādumus un telpas, kur cilvēki uzturās, kas nav mājas, kas ir ārpus mājas. Tā estētika man saista daļ savām ergonomiskām formām. Un arī man īstenībā patīk, ka visais sabiedriskais telpās izmantot lētu materiālu. Alumīnijas, nevis normāls metāls, vai arī laminēts, nevis koks. Džema vienā intervijā teica, ka viņai interesē abstrakcija un arī viņa cenšas pārvērst cilvēka tēlu par zīmi. Tas ir tas, uz ko viņa tiecās. Man atkal tā, ka man ļoti tuvu ir vispār abstrakcija kā tāda, vai arī caur abstraktām formām parādīt kaut kādu, spēlēt ar asociācijām un abstraktām formām. Arī tas, ka es arī savos darbos iekļauju arī zīmes. Šoreiz tas ir siers, kas atgāda naudas maisiņa. Pirms tam tas bija kafejnīcas gadījumā, tas bija kapučino raksti un tād, kafijas pupiņu tād, kā ornamentācija. Es domāju, tas ir tas lielākais saskarsmes punkts manā un Džemas daļradē. Runājot par materiāliem, es izmantoju, man arī pašai ir ļoti izdevīgi izmantot alumīnu, nevis kā kādu citu materiālu, jo viņš ir viegls, viņš ir parocīgs, es viņu varu pati salocīt, vai ar viņu man viegli strādāt. Un es esmu samērā priecīga, ka tā sanāca, ka to metālu plaši izmanto visādas koplietojuma telpās. Bet, protams, veidojot to ofisu, tā saucamu ofisu, es arī izmantoju kaut kādus elementus, kas arī sastopami tajās ofisa telpās, tā kā žaluzijas. Telpaugs, viņš tur ir, es tā veidoju to telpu, nevis tā kā tīru to ofisa telpu, kur tikai galds un dators, bet arī sakrustojot bišķi viņu ar pusdienu telpu. Es to telpu ievesu kā tādu maiguma elementu, ka tas tāds kaut kas no mājām. Man arī plus arī tas, ka man ļoti patīk kombinēt tehniskas lietas un tādas tā kā nedzīves lietas, kā materiāli un arī augstas lietas, piemēram, tur metāls un kontrastā pretstatā viņam likt kaut kādas ļoti dabiskas lietas. Mazie cilvēciņi ir elements tāds, ko es daboju būvniecības veikalā. Un tas ir pakarāmie, kas, man liekas, man viņi gan kā tēls ļoti labi iederās tur, jo viņi man izvieto tādā veidā, ka viņi atgādina tā kā skudriņas, kas skraida pa zariņu. Tas izteiksmes veids un kaut kādi tie uzskati, un tas tomēr bišķi mainījās, un tad nav tā, ka ir baigi viegli interpretēt kaut kādu cilvēku darbību vai daļradi. Nu, tas ir izaicinājums arī, tā to varētu pateikt. Es domāju, tur vispār nav divas domas. Vienkārši tam muzejam ir jābūt. Vienalga, viņš būs tur pēc 10 gadiem, bet viņam ir kaut kāda jābūt. Bet kamēr viņš top, man liekas, ir tomēr ļoti labi, ka ir parādās kaut kādas tādas iniciatīvas un mazākas platformas, kur var izpausties. Jo tas alternatīvas vietas ir tomēr, kaut viņas arī nav pastāvīgas, bet man liekas, tur arī ir tas šarms, ka tas ir cilvēki, ir ne tikai mākslinieki, bet arī visi pārējais saprot, ka tas ir laicīgi, tas nebūs ilgi, un tāpēc tas izraisa, man liekas, lielāku interesi, tas piesaista lielāku uzmanību. Ļoti iepriecina, kad tā Darja Meļņikova ir izgājusi jau ļoti tādu nopietnu atzinības ceļu, tik jauna meitene būdama. To var tikai apbrīnot, ka viņa gūs panākumus, jo viņa ar ļoti lielu skaidrību strādā. Viss
ir tik perfekti. Viss ir tā novests, izvests, ka to jāpieņem kā tādu dizainu, pa ko tu var tikai apbrīnot. Tur ir tehnika izmantota, gaismas efekti, gaisma, tātad prasme ar to rīkoties, tātad viņas galvā ir jau tā nav vienkārši glezniecība, bet viņi paņem visu to tehnoloģiskās iespējamības, kuras tik tā smalki un precīzi lasās. Viņai patīk pretišķības savienot, savienot nesavienojamo un tieši tas tāds nesavienojamas lietas arī to šo tehnoloģijas perfektumu ar to telpisko ieraudzīšanu, ar to mūsu parasto telps, nu, redzēšanu, kā mēs to tā ar skatu paņemam, viņa tajā ielaužās lūk ar šito te tehnicismu, un tas, ko es redzēju no viņas gleznotā, un viņa pēkšņi tur ieliek tādu, kā man ir gribējies kādai gleznai, ko man gribās vēl turpināt, laist pāri pilnīgi neatkarīgus tādus gabalus, tā kā no citas gleznas, tā kā pavisam ko citu, un lai tikai no tās iepriekšējās gleznas pavīd kaut kas. Un tas mani tā satuvināja ļoti ar viņas personību, un tas viens tāds atklājums, par ko viņa ir domājusi.